Nu, labu vakaru, puiši, meitenes. Skatieties, es jums jau stāstīju, kad es skatos tādu kanālu Spencer Schmidt. Tūlīt būs atkal iespējams, kad redzams viņa visi šitie te reku ir viņa tas Pinterest, Instagram, kas tas ir pa putniņu rekuru un kas tas ir Facebook, ja, Missionary, Spencer Schmidt, ja, tad reku viņš ir, es uzliku viņu uz pauzi. Mīļie cilvēki, kāpēc uzliku uz pauzi? Tāpēc, ka viņa video nosaucās latviski, teiksim, pārtulkojot, saucās tā Bethel. Nu, nezinu, draudze iekavās, liksim, kaut gan es jums saku, tas ir, nu, viņš arī to, nu, visi to zina, ka tas ir kults, tikai nu nosaukumā viņš ir ielicis Bethel Church, ja. Ka viņi ir praktis kabalah magic un tālāk saucās proof, ja. Tu to redzēsiet, jo es vienkārši skatos, nu, lasu no datora, pagriezis galvu pa labi esmu. Ko es gribēju, es varbūt nelikšu tas video, ja tur, nezinu, tur 10-15 minūtes varbūt garš vai ko, ja. Man, nu, šobrīd tas neuztrauca pagaidām, ka viņi tur kaut kādu kabalas maģiju vai ko tur praktizē, bet paklausieties ļoti ātri vārdus, kurus jau tā kā es sevī gan nesāju, gan biju izteicis, gan ja klausās visus manus video, es jau to biju teicis. Un saku, un uz to pastāvu. Un šitas Spencer Schmidt ir pirms gada ielicis šo video, rakstīts, nu, gadu apakaļ, ja, YouTube rāda. Un es jums uzlikšu ātri un iztulkošu, nezinu, 1 minūti garu tekstu, kurā jūs sapratīsiet tieši tas, ko es saku tagad. Es to Spenceru Šmitu šo video nebiju skatījies. Gadu vecs viņu tagad tik atradu. Un atradu dēļ tā, ka tas Bethel, ja, jo Bethel ir tas žauners Latvijā ir ienesis kulta, nu, demonus un šo mācību un brauc pie Bethel žauners no Freedom centra, tad stāstu brīdinu latviešus par sātanistu žauneru, bet paklausieties ātri, ko viņš saka par sātanu, un es tieši to gan zināju, gan tajā stāvēju, gan stāvu, un tā ir patiesība, klausieties. In Third Adam, one of the opening lines of that whole documentary was, "Everything God does, Satan imitates. Everything." Tātad, everything what God does, tātad visu, ko Dievs dara, Sātans imitē. Par to arī es visu laiku stāstīju un runāju, un tas ir manos video, kas ir skatījušies, to ir dzirdējuši. Tātad, redziet, tātad nav tā, ka es viens pasaulē kaut ko izdomājis un tagad Latvijā jums te stāstu, ja? Perfekti, man tāds prieks, kad jo Bībele arī saka, ka tev no 2 vai 3 liecinieku mutes ir, nu, kaut kas jāpieņem vai jātic, ja? Tātad mēs esam 2 jau kā minimums un ar to pietiek, tātad, ja? Redziet, visu, ko dara Dievs, Sātans imitē, mēģina atkārtot, nu, imitācija, ja? Saprotiet, jo es savus video arī esmu sludinājis, te dažas dienas apakaļ minēju tādu frāzi, kur ir oriģināls, tur būs pakaļdarinājums. Ejam tālāk. That God does, Satan imitates it. That has been true. Nu jā, viņš atkārto to vēlreiz, ko Dievs dara, Sātans to imitē cauri un cauri visu laiku cauri gadsimtiem ejot, ja? Every stage of history and every dispensation. Jā, nu redz, every stage of history, tad jebkurā vēstures laikā, jebkad, var sakot, viss cauri un cauri, Sātans kopē, imitē Dievu, Dieva rīcības, tur izpausmes, jā. Nu, un klausieties, ka viņš uzskaitīs, un paklausieties, kāpēc es tagad, vat teiktu tas sāls, par ko es gribu runāt. Nu, kāpēc es, video būs īsts. Viņš nosauks 3-4 lietas, kuras es gribu jums danest. Jo viss, ko es cenšos jums danest, jeb atnest uz šo savu kanālu pēc šiem skatījumiem un par to, ka nav kaut kādi laiki īkšķīši un nav kaut kādi komentāri, es redzu, ka jums nepielec. Ja? Tāpēc es meklēju cilvēkus, kas to var apstiprināt, to rekur klausieties. O, dzirdi! Sātanam ir savas bībeles, Sātanam ir savi sludinātāji,
Un tas ir domāts pa visu pasauli, sapratāt domu? Tāpēc es teicu, visi žauneri, parijanci, jencīši, visos savos video. Es stāstu, ka ir īpaši apakšā komentāros zem video, kur ir tas, nu, apraksts. Visur es esmu salicis, ja? Ka sātana sludinātāji, sātana mācība, sātana šitas, sātana tas, ja? Lūdzu, sātanam ir sava bībele un savi sludinātāji. Viņš pa visu pasauli ir izlicis, izvedis, izsūtījis. Vai arī, ja cilvēki paši ir, piemēram, tās parijants, es nezinu, kur viņš radās, ja? Izdomāja kļūt par mācītāju, tad sātans visu sakārtoja, izkārtoja tā, ka viņš ir sātana rupors, jencīts, žauners. Sapratāt, kas ir sātana? Kā minimums šie trīs cilvēki ir sātana rupori Latvijā. Klausieties? Tulīt. Piedodiet. Nu, kaut ko nospiedu ne to. Ja, tulīt būs. Sātanam ir sava draudze. Nu, tas ir loģiski, ja tāds parijants salasās tur vietā X-unijas ielā. Viņam ir kancele, viņš ir sātana rupors, viņš sātana mācību lasa no bībeles, no šīs pašas bībeles, kas ir Dieva bībele. Viņš izlasa ārā sātana iedotos tekstus, šo labklājību, šo visu sātanu smāk sagrozīt. Ka tieši no bībeles iznāks šī sagrozīšana. Ja? Tad, un čērč, draudze, ot, nosaukums, tur Jēzus ir kungs, visu sātanas uztaisīja, klausieties. Va, un worship, tas ir pielūkšme. Slavā un pielūkšme, ot, visas šitas te, un tas man visvairāk uztrauc, ka Latvijā ne tikai, nu kādā vienā, vai tu pirms to par to slavēšanu, tur visu laiku cepos, kad Jelgavai draudze, jaunā dzīve, paskatieties, man ir video, kāda traģēdija tur notiek. Paskatieties to pašu, kā es teicu, Gleški, Ļģājevu un Jencīti, kur ir gaismas mūzika, kur ir tur gandrīz vai dūmi un ugunis, kur ir tumsa krēsla, kur ir lēkāšana, dejošana, ķipa iestudēti kaut kādi šitie divi, trīs. Personāži tur sinhroni grozās, griežās, zēnu meitenes, nu, tas dzirdējāt. Un tad worship, tad šitā slavēšana ir sātanas visu paņēmis pat sevi, kā Krievs saka, pat grebļi, pat sibē, ja? Tad vot lūdzu, Spencer Schmidt to pašu pasaka. Satan has worship that he is allowing men to enjoy. Va, ezi? Nu, ja pareizi saprot, allowing men to enjoy, tad viņš, nu, liek cilvēkiem, vot, joj, priecāties, vot, šitā lēkāt, ņemties, darīties, vot, jā, ieiet šajā, vot, īpaši pie jencīša, pasīries, kāda slavēšana ir jencītim, jā, nu, jā, enjoy, tas ir lafā, tur roks gais pa gaisa, tur sā, tur blondās, tur pupi, tur, nu, vā, viss, vot, šitā, te mūzons, gičas, sinhronizators, bungas, visas lietas, vot, lūdzu, redzējāt. And they think they're worshiping Jesus, but they're actually not. Well, un redz, ko viņš pareiz teica. Visi šie cilvēki domā, ka viņi worshiping Jesus, but not. Tad es par to visu laiku cepos, ka tā nav pielūksme un slava Dievam, ko dara, var teikt, 99% Latvijas šīs ir tiepī īpaši šīs psihopātiskās, harizmātiskās vasarasvētku, kādas draudzes sauciet, kā gribiet, ja? Lūk, vot tā. And Satan even also, I believe, has his born again experience. Va, ezi? Un viņš tic, ka sātans arī var uztaisīt to born again experience, kad gandrīz vai ticīgajiem var, nu, sapratāt, noimitēt šo jaunpiedzimšanu pat, ja? Lūk, pat tik tālu, what? Redz, es pat tādu aizdomājies nebiju. He has something he can give to people, and they'll walk away from that saying, I'll never be the same, my life. Va, ezi? Sātanam ir ko pateikt. Viņš tikko teica, ja? Un apmēram, ka viņš nekad, nu, kā kāds konkrēts cilvēks, apmēram, saka, es tāds nebiju agrāk tur, ja? Vai, nu, es tagad jūtos savādāk, vai es ko, ja? Nu, ķipa tā ideja. Life is forever changed. That is real. That is happening in the world. Viņš saka, un tas ir reāli, tas ir īsti, tas ir pa īstam. Tas, ko viņš tikko teica un ko es jums izķidāju un uzsveru, tas viņš saka pareizi, notiek šobrīd draudzēs in the world, te pasaules, visiem kurā valstī.
labas minūtes, 10 jau video ir slēdz ārā, bet lūdzu noskatieties, ja gribiet, re, kur ir kanāls, saucās, akal variet ieiet, Spencer Schmidt, un re, kur ir no kanāla nosaukums, lūdzu noskatieties, 68 000 cilvēki ir noskatījušies, kas saprota angliski.